Rīga 2014. Gadā ir kļuvusi par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Rīgas vēsture ir sena un krāšņa, tās arhitektūra, kultūras dzīve un ikdiena šodien spēja aizraut tik vienu tās viesi. Šajā nedēļas nogalē Rīgā dzīve sitīs augstu vilni, klāt pilsētas svētki. Tik iemīļotā Rīga atkal priecēs un izklaidēs ik vienu savu iemītnieku un viesi. Tomēr gribētos uz Rīgu paskatīties no nedaudz citas skatu punkta. Rīga – tā ir pilsēta, kurā ir dzimuši vairāk izcili Latvijas zinātnieki. Tā ir vieta, kur pulcējušies diženi prāti. Savā ikdienas steigā un rūpēs mēs bieži vien paējam garām šim Rīgas tēlam. Tomēr vērts ir zināt un iepazīt Rīgu arī no šīs skatu punkta. Jurim Savickim, Itera Latvija prezidentam, ir bijis svarīgi godināt zinātni un zinātniekus, atklājumus un cildenus darbus, kas veidojuši mūsu šodienas dzīvi un neapšaubām arī Rīgu un Latviju. Pateicoties Jura Savicka mecenātismam, Rīga var lepoties un piedāvāt saviem viesiem un iedzīvotājiem iepazīt Rīgu arī no šāda rakursa. Ir uzstādīti pieminekļi un piemiņas plāksnes, izveidoti muzeji, kas runā un atgādina mums par Rīgas vēsturi. Akadēmiķis Jānis Stradiņš lielā mērā bijis iniciators daudzu šo projektu realizēšanai. Viņš zina stāstīt vairāk par sadarbību ar Juri Savicki un realizētajiem projektiem, kas šodien veido Rīgas tēlu. Sadarbība ar Juri Savicki un ar citiem mecenātiem mums radās agrāk, kad es biju Zinātņu akadēmijas prezidents. Un man patiesību sakot bija ideja tāda, ka rakstniekus, māksliniekus mēs pazīstam diezgan labi. Viņi ir atzīmēti, viņiem ir piemiņas plāksnes un pieminekļi pat Rīgā, kā Padegam piemineklu uztaisīja vārpu. Tas bija pirmais un ļoti populārais piemineklis, ka vajadzētu tāds arī darināt mūsu izcilajiem zinātniekiem. Un 2003. Gadā tas bija pirmais, patiesību sakot, tāds lielākais projekts. Mēs uztaisījām un Savicka kungs atbalstīja šo ideju kopā ar Andri Vārpu pieminekli netālu no tas tagadējās bioloģijas fakultātes priekšā, bijušās ķīmijas fakultātes, ķīmijas nodaļas priekšā, kur strādāja tieši Valdens, parādījām Valdena apgriezinību. Tie ir tādi modeļi, kā viena ābolskābas forma pārvēršās otrā ābolskābas formā. Un atklāt sakot, šis piemineklis ieguva ļoti lielu ievērību. Viņš ir apceļojis gandrīz visus ķīmiskos žurnālus Japānā, Vācijā, Zviedrijā, vārdu sakot, tas ir nopublicēts, tas attēls. To brauc skatīties, mums notiek Valdena simpozija katru otro gadu par organisko ķīmiju, ko organizē Organiskās sintēzes institūts kopā Rīgas Tehnisko universitāti. Un tur arī sanāk un vienmēr fotografēs tie pasaules tiešām elitas ķīmiķi. Un tas piemineklis, manuprāt, ir ļoti veiksmīgs. Viņš atrodas netālu no Puškina pieminekla. Pie tā pulcējās vairāk cilvēku, tur notiek Puškina lasījumi, bet pāris desmit soļus, teiksim, atrodas šī Valdena apgriezinības piemiņas zīme. Tas ir lielākais atklājums ķīmijā, faktiski, kas ir veikts Rīgā, kas ir visās enciklopēdijās iegājis. Un pagājušo gadu UNESCO atzīmēja Valdena 150. Dzimšanas dienu kā Eiropas nozīmes notikumu. Tas bija ievests lielo notikumu reģistrā. Tas būtu pirmais un lielāk tāda piemiņas zīme, ko mēs izveidojām ar Juri Savicka, ar ITER Latvijas šoreiz palīdzību. To veidoja arī Andris Vārpa, tas pats, kas Padega piemineklis, tas pats, kas Vilhelm Ostvalda piemineklis. Tad nākošā ir lielo kapu problēma. Lielie kapi, bijušie vācu kapi, tur guļ ļoti daudzi pasaules nozīmes cilvēki, ne tikai zinātnieki, bet arī sabiedriski darbinieki. Un pēdējos gados ir sācis it kā šo kapu daļējas atzimšanas process. Un tad vienu otru pieminekli mēs tur atjaunojam, piemēram, tur bija piemineklis Vilhelm Ostvald vecākiem, reāli tie vecāki un Vilhelm Ostvald brālis tur guļ, bet ar Savicka palīdzību mēs uzrakstījām šo cilvēku vārdus, dzimšanas gadus,
Un arī pielikām tādu nelielu piemiņas plāksni pašam Vilhelmam Ostvaldam, kas ir apglabāts Vācijā, bet nu it kā viņu varētu atcerēties arī šeit. Un kādu 300 metru tālāk pie viena no lielām kapu ieejām ir Canderu dzimtas kapi. Tur guļ slavenā astronautikas pioniera, varētu teikt, pirmā raķešu būvētāja, kas Padomju Savienībā izaudzināja Koroļovu un kas izveidoja pirmās, tā teikt, raķetes. Tur guļ Frīdriha Candera, Rīdznieka, dzimuši Rīdznieka, tāpat kā Ostvalds un Valdens, arī tie visi ir vietējie. Tur guļ viņa tēvs un vectēvs. Un tad mēs uzstādījām ar Savicka kunga un ar Candera māsas meitas no Francijas finansiālu atbalstu vienu no induļu rankas sādiem īpatnējiem piemineklīšiem. To mēs veltījām gan Frīdriham Canderam pašam, teiksim, lai nu viņš tā kā simboliski gulētu. Viņš, kā jūs ziniet, bija aizbraucis ārstēties pēc pārpūlēšanās uz Kislovodsku un guļ tur Kislovodskas kapos. Pašā kapu nomalē, kur viņam Koroļovs ir uzcēlis tādu grandiozu raķeti. Tās slavenas vārdu, sakot, tiešām viņa pirmās raķetes kopija tur ir, teiksim. Bet tas ir pavisam arī tādā nepieejamā vietā. Un man liekas, ka pašreiz kādu laiku tas bija vispār Kauju rajons, teiksim, Čečenijas kara kampaņas laikā. Un tad no turienes ar Krievijas vēstniecības palīdzību mēs pārvedām zemi no Candera apbedījuma vietu un to zemi ielikām pie šī pieminekļa, kura tapšana arī sponsorēja Savicka kungs un Induls Rank arī ziedoja diezgan lielā mērā šo savu veidojumu, kas it kā tādu cepurīt, tā kā mazu raķetīt. Un tā kā tā būtu pašreiz tā Candera piemiņas vieta. Un redziet, netālu no turienes lielajos kapos ir vesela rinda Rīgas Tehniskās universitātes, Rīgas vecā Rīgas politehnikuma dibinātāji. Pirmais rektors, profesors slaveni tur ir. Un pavisam netālu no turienes ir arī profesora Fišera. Tas ir mazāk ievērojams ķīmiķis, bet viņa kapu piemineklis bija vandaļu noārdīts, kaut kur aizvests. Un tad ar Savicka kunga palīdzību mēs viņu atjaunojam senajās formās. Tas bija pārsātināto šķīdumu teorijas izveidotājs un mūsu ievērojamā ķīmiķa organiķa Gustava Vanaga skolotājs, kas pirmais uz Rīgu atveda indandionu ķīmiju. Nu, tas arī tur ir uzlikts un tas arī stāv pavisam netālu no Ostvalda vecāku atduses vietas. Bet vēl es gribēju pa vienu lietu pastāstīt. Redziet, pretīm Rīgas pilsētas, Rīgas valsts pirmajai ģimnāzijai atrodas tāds piemineklis, varētu teikt, Rīgas balvas atveidojums. Rīgas balvas atveidojums. Tā ir lidojoša kaija virs pilsētas. Zinātņu akadēmija kopā ar Biznesa augstskolu Turība iedibināja Rīgas balvu 2001. Gadā. Un pirmo reizi to piešķir 2002. Gadā. To piešķir zinātniekiem, kas ir pētījuši Rīgu, tas ir no vienas puses, un to piešķir arī cilvēkiem, kas ir nesuši Rīgas vārdu pasaulē, un kas ir, teiksim, veicinājuši Rīgas atpazīstamību, un kas ir arī mecenāti. Un lūk, tad tā Rīgas balvas statuete, man ar viņu ir īpašumā, es biju viens no tiem, kas to dabūja. To piešķīra kādreiz Rīgas dome kopā ar Biznesa augstskolu Turību un tad Rīgas balvas biedrību un Zinātņu akadēmiju. Nu, Zinātņu akadēmijai nav naudas, tas būtu skaidrs. Izrādās Rīgas domei arī nav vairs tādas naudas. Un pēdējos gadus tad šo Rīgas balvu faktiski piešķīra galveno kārt ar ITERA Latviju, Jura Savicka līdzekļiem, un to saņēma Raimonds Pauls, Rīgas zooloģiskais dārs sakarā ar savu 150 gadu jubileju, teiksim, tā akadēmiskās bibliotekas darbinieki un daudzi zinātnieki jau iepriekš bija saņēmuši, slavenais Andris Caune,
Ojārs Spārīts, es nosaucu dažus populārākus uzvārdus, vai ir Vīķa Freiberga, un mēs piešķīrām arī šo balvu par mecenātismu Jurim Savickim. Un tad arī Juris Savickis, tā sakot, nu viņam mājās ir šis balvas atveids, bet lielāks atveids ir Rīgas pirmās gimnāzijas priekšā uzstādīts. Un Rīgas valsts pirmā gimnāzija, tā ir bijušā Rīgas domu skolas pēctece, tā arī saņēma kā kolektīva institūcija šo balvu, tāpat kā to saņēma Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs, tāpat kā to saņēma medicīnas vēstures muzejs, tāpat kā to saņēma brīvdabas muzejs, un mēs domājam, ka vajadzētu arī piešķirt varbūt Latvijas dabas muzejam, kur arī ir ļoti interesanti paleontoloģiski. Tas, man liekas, ir ļoti veicinājis Rīgas atpazīstamību, un šīs statuetes izveidotājs ir Genadijs Ķepanovs, stēlnieks, ko savā laikā pirmo statuetes nofinansēja biznesa augstsko turību, bet piemenekli tiešām ITERA Latvija un Zinātņu akadēmija, tā bija tās idejas uzstādīšana, un tur mums ir jāizsaka arī vislielākā pateicība. Un redziet, pie brīvības pieminekļa jau daudzi pulcējās, un tas ir pavisam netālu no brīvības pieminekļa. Man liekas, ka arī rīdziniekiem, sevišķi Rīgas svētkos, būtu jāpieiet un jāapskatās. Tas simbols ir tāda, nu tā kā Rīgas tornis, Rīgas bāka, kurai pāri lido tie brīvie puti. Un tas ir arī savā ziņā tā kā tāds neliels Rīgas simbols, kas ir tapis 21. Gadsimtā. Tā kā arī šis piemineklis ir mūsu mecenāta tāds veikums Rīgas labā. Juris Savickis nozīmīgu atbalstu ir devis arī Žaņa Lipkas memoriāla izveidei, kas atrodas Ķīpselā, tāpat palīdzējis saglabāt vēsturisku faktu par to, kur Rīgā ir atradusies pirmā aptieka. Šī piemiņas plāksne rīdziniekiem un Rīgas viesiem atgādina faktu, ka kopš 1357. Gada mūsu pilsētā pastāvīgi darbojas aptieka. Pie Rātsnama, Rātslaukumā, toreiz tas bija arī tirgus laukums, tika nodibināta pirmā aptieka ne tikai Baltijā, bet Austruma Eiropā vispār. Tā ir vecāka nekā Rāts aptieka Tallinā, ar kuri igauņi ļoti lepojās, bet kur ir saglabājusies gan tā ēka arī pretī Rātsnamam, ar visu interjēru, un to tad rāda. 2007. Gadā, kad varētu atzīmēt 650 gadus kopš pirmās Rīgas aptiekas, nu teiksim, izveidošanas, tad man radās ideja, ka vajadzētu arī pie Rīgas Rātsnama nostiprināt tādu piemiņas plāksni, kas atgādinātu šo vēsturisko faktu. Un ar mūsu Zinātņu akadēmijas goda mecenāta Jura Savicka laipni finansiāla atbalstu atzīmējām to, bet nu neļāva mums likt to piemiņas plāksni uz, teiksim, Rātsnama priekšējās fasādes, bet uz aizmugures fasādes. Un varbūt, kad vajadzētu arī pievērst uzmanību Rātsnama, kā teikt, tai aizmugures fasādei un apskatīties pacelt drusku galvu, viņa gan tā īpatnēji stiklā izveidot, kur ir šī piemiņas zīme, teiksim, tai pirmajai aptiekai. Jāatzīmē, ka Savicka kungs novērtē Latvijas sasniegumus, tāpēc turpinājies viens sniegt atbalstu Latvijas zinātniekiem, ir līdzās notikumiem, kas ir nozīmīgi Latvijas attīstībai. Arī grāmata Latvija latviešiem ir iznākusi ar Jura Savicka atbalstu. Latvija latviešiem tiešām mēs nebūtu varējuši izdot šo lielo četrsējumu izdevumu bez ITERA Latvija palīdzības. Tas ir tiešām viennozīmīgi. Izglītības un zinātnes ministrija iedeva naudu, nu teiksim, lai varētu sastādīt šo krājumu, bet lai viņu varētu izdot rakstiskā veidā, tas tiešām arī ir, nu teiksim, tur piedalījās Lauvas tiesu deva Juris Savickis, bet piedalījās arī Piotra Avenfonds, piedalījās Strautiņš, piedalījās Sausnīts, piedalījās Belēvičs, vārdu sakot, būtībā latviešu uzņēmēji. Un vēl ar ITERA Latviju gādību ir iedibināta tāda balva, nu Jurim Savickim bija tāda doma,
kad rokot gāzes vadus tiek vide, teiksim, zināmā mērā varbūt iznīcināta, un tā tad ir kaut kādā veidā tas jākompensē. Un ir iedibināta Latvijas Zinātņu akadēmija un ITERAS balva, ko piešķir reizi divos gados, un to piešķir tiešām par vides pētījumiem, vides sakopšanu, dārzu sakopšanu. Un tā ir arī ITER Latvija sponsorēta balva, kur tiešām ir dabūjuši gan vides arhitekti, gan zinātnieki, kas ar to nodarbojās. Un arī par to, tas arī ir viens tāds liels kopējs projekts. Jā, nu es gribētu pateikt tā, ka mana sadarbība ar Latvijas Zinātņu akadēmiju jau ilgst daudzus gadus. Un tā sadarbības pamatā faktiski arī zināmā mērā ir mūsu draudzība ar konkrētu cilvēku, kas ir Jānis Stradiņš. Nu, no tiem projektiem, ko mēs esam veikuši, mēs esam tiešām daudz projektu kopā izstrādājuši, veikuši un atbalstījuši. Man gribētos pateikt, ka mīļākie man ir, protams, projekts žurnāls Enerģija un pasauli. Man ļoti mīļš mūsu kopējais piemineklis, ko mēs esam uzstādījuši mūsu Nobel prēmijas nominantām Paulam Valdenam, kas stāv ķīmijas fakultātes priekšā. Tas ir abos kāpas molekula. Man viņš tiešām patīk, kad viņš ir izgaismots vakarā skaists tāds īpatnējs. Un, protams, arī pēdējais, ko mēs kopīgi izstrādājam un veicām, bija un ir, tas ir Meinarda piemineklis Ikšķirē. Jau iepriekš realizētie projekti sniedz iespēju saglabāt daļu mūsu mantojuma un izcelt Latvijai nozīmīgus vēstures faktus. Tas dod stimulu un iespēju attīstīties zinātnei un kalpo par piemēru labai uzņēmēju praksei. Jācer, ka mecenātu rindas turpinās augt, sniedzot iespēju realizēties virknei labu un Latvijai nozīmīgu projektu.